Neskaitāmās daudzdzīvokļu mājās ik mēnesi mēs saņemam rēķinu, kur daļa no summas ir par ūdens starpību. Bet jautājums, kas ikvienam no mums būtu jādara un kas būtu jādara valstiskā līmenī, lai šāda starpība mājās nemaz nerastos? Citi pakalpojumu sniedzēji paši uzsāda un arī maina skaitītājus, piemēram, gāzei, elektrībai. Kāpēc tas nenotiek arī ar ūdens skaitītājiem? Kam tas ir izdevīgi un kurš lobē šo biznesu? Ekonomikas ministrija uzdot neko nevar kādam patērētājam. Ekonomikas ministrija var nākt ar priekšlikumu skatīties un veikt izmaiņas likumdošanā, kad gala patērētājs ir klients dzīvoklī, līdzīgi kā tas ir ar gāzi, līdzīgi kā tas ir ar elektrību, un attiecīgi nav vairs lielā ienākošā komunālā skaitītāja. Šajā brīdī visas šīs izmaksas ir iespējams sekt no pakalpojumu sniedzēja līdzekļiem tikai ar vienu, bet tam ir jābūt ļoti lielam aprēķinam apakšā, cik tad tas faktiski izmaksā pakalpojumu sniedzējiem un par kādu procentu šis tarifs palielināsies. Faktiski ir iespējami divi tādi varianti. Viens variants ir iespējams tāds, kad tiešo norēķinu ietvaros visu aprēķinu veikšanu nodrošina pakalpojumu sniedzējs, bet joprojām tiek saglabāta dubultā uzskaita, respektīvi ūdens skaitītāji gan ievadā, gan dzīvokļos. Un otrs variants ir tāds, kad ir tikai skaitītāji dzīvokļos. Mēs šobrīd kontekstā ar mūsu izstrādāto likuma projektu daudz dzīvokļu dzīvuma māju pārvaldīšanas likums esam runājuši ar pakalpojumu sniedzējiem un skatāmies par tiem variantiem, kā mēs varam pāriet uz nosacīt tiešiem norēķiniem. Bet tās izvēles var būt dažādas. Tas var būt no pilnīgas, teiksim, tādas sistēmas, kur ir komerces skaitītāji dzīvokļos līdz sistēmai, kad ir pakalpojumu sniedzējiem noteikti pienākumi, teiksim, parādu piedzīšana un tādos jautājumos. Par to mēs runājam un, nu, teiksim, tā, par tām rezultātiem es vēl nevaru pateikt, jo mums tikai pagājušajā nedēļā bija pirmā saruna ar viņiem. Varētu kaut ko sīkāk zināt, varbūt pēc pāris nedēļām. Tātad variants ir uzstādīt attālinātās nolasīšanas skaitītājus, taču viens šāds skaitītājs maksā aptuveni 50 eiro. Nereti dzīvokļos ir 4 skaitītāji, un tad to nomaiņu izmaksātu 200 eiro, plus vēl katru mēnesi būtu jāmaksā par to nolasīšanu, un tie arī būtu jāmaina. Tātad jautājums, cik ilgā laikā maz to uzstādīšana atmaksātos? Tas ir jāskatās katrā konkrētā mājā un jāsaka, ka ūdens kopējais patēriņš no tā globāli nemainīsies, vienkārši taisnīgāk kļūs sadale un precīzāks būs mērījuma brīdis. Tāpēc arī katra māja skatās, ja viņam šī starpība varbūt ir līdz 20% ikmēneši, tad, protams, diez vai tas būs ekonomiski izdevīgi. Ja šīs starpības tur ir 30-50% un tā tieši vainīgo nevar atrast, vai tas ir ļoti ilgtermiņš, kamēr to izdara, tad, protams, pirmais un vienkāršākais ir piedāvāt iedzīvotājiem uzstādīt attālinātās nolasīšanas skaitītājus, kurus vienlaicīgi vienā dienā nolasa gan dzīvokļos, gan komunālajiem skaitītājiem. Tātad teorētiski varētu paredzēt kārtību, ka pakalpojuma sniedzējs par saviem līdzekļiem uzstāda attālinātās nolasīšanas skaitītājus un pēc tam palielinot tarifu sadz izmaksas. Taču, kā dzirdējām, ja šī ūdens starpība ir zem 20%, tad diez vai tas atmaksāsies. Rezultātā dīvaini sanāk, bet ir vienkāršāk katru mēnesi maksāt par ūdens starpību, nevis iegādāties attālināt nolasāmos skaitītājus. Bet saistībā ar ūdens skaitītāju rādījumu nolasīšanas kārtību saņēmām arī lūk kādu priekšlikumu. Ja dzīvokļu īpašniekiem skaitītāju rādījumu jānodod no 25. Līdz 27. Datumam, bet pārvaldnieks kopējo rādījumu nolas tikai 30. Vai 31. Datumā, tad pat bez lielas šmaukšanās pārtēriņš ir nodrošināts. Iesakiet pieprasīt dzīvokļu īpašniekiem iesniegt rādījumus līdz nākamā mēneša 3. Līdz 5. Datumam, un nekādu pārtēriņu nebūs. Iespējams, ja kopējā skaitītāja un dzīvokļu īpašnieku iesniegtie rādījumi tiktu iesniegti vienā dienā, tad ūdens starpība nemaz nerastos. Jebkurā gadījumā, ja datumi, jo vairāk viņi sakritīs kopā, jo, protams, šī te novirze būs mazāka, tas ir nenoliedzami. Jāsaka, ka nepavēlti nam pārvaldes nāk pretī un dod iespēju iedzīvotājiem to visu nolasīt, teiksim, 3 dienu laikā, nevis konkrēti tikai vienā dienā. Un tāpēc arī tur veidojas nobīde, savukārt komunālais ienākošais lielais ūdens skaitītājs. Tas, protams, nolasās vienā dienā. Būtu diezgan apgrūtinoši dzīvokļu īpašniekiem tieši vienā dienā. Lūži vienkārši varbūt kāds ir izbraucis tajā dienā un nezin. Tas sanāk vienkārši nosaukt no galvas skaitļus. Būtu tāpat problēma. Tā tad arī tas neatrisina situāciju, jo kāds rādījumus neiesniegs vai iesniegs tikai aptuvenu skaitli un atkal starpība veidosies.
Šeit tās problēmas rodās tikai ar dubultā uzskaita, respektīvi nesakritības starp vienu skaitītājiem, pāriem skaitītājiem, kuri daudz, nu, loģiski kaut kur. Varbūt tas komercskaitītājs melo, varbūt melo kāds no skaitītājiem, kas ir uzstādīts dzīvokļos. Iespējams, ka jūsu skaitītājs rāda nepareizi, un jūs esat visi izdarījis, nu, kā godprātīgi, jūs nepilinat, jūs nododat tos rādījumus, bet ļoti iespējams, ka viņš ir uzstādīts nepareizi, piemēram, nepareizi attālumā no kaut kāda līkuma, kas būtiski maina rezultātu. Kā mums norāda, tad šobrīd, ja ūdens starpība ir lielāka par 20%, tad cēlonis tam ir jāmeklē nama pārvaldniekam. Ja problēmu nevar atrast un novērst, tad mājas īpašnieki var lemt par attālināti nolasāmo skaitītāju uzstādīšanu. Vai pakalpojumu sniedzējam uzdot par pienākumu uzstādīt šādus skaitītājus visiem un vēlāk palielinot tarifu sekt izdevumus, par šo jautājumu vēl tiks diskutēts. Bet jārēķinās, ka ne visiem tas būtu izdevīgi. Kristaps Puriņš, Ivo Veis, 4. studija. Pirms solītā padoma bez maksas, šobrīd raidījumā apskatījām tēmu, par kuru esam runājuši ārkārtīgi bieži, par ūdens pārtēriņu. No skatītāja Ritvara bijām saņēmuši vēstuli, ka viņš ir izbrīnīts par ūdens starpības veidošanos, kas nu jau sasniegusi veselu kubikmetru, ja rēķinu uz māju, tad, protams, šis apjoms ir vēl lielāks.